Un es nācu pa to ceļu no skolas, un kaut kā man ienāca prātā, es domāju, cik tas ir skaists vārds – Latvija. Man būtu grūti pat iedomāties, vai es gribētu būt kas cits, izņemot latvieti. Nē. Man noteikti mājas un lauki. Es pat nāku no laukiem, un Latvijas daba un klimats ir tas, kas man ļoti iedvesmo. Barikādēs arī gājām, stāvējām. Ir tādi momenti, pa kur tik tiešām drīkst un var lepoties. Un tā vide ir teiksim tā, patīkamākā mums kā latviešiem. Tad mūsu Latvija. Visur citur mēs vienmēr būsim svešie. Un justies kā mājās, tā droši vien ir tā drošības sajūta. Un Latvijā es jūtos kā mājās. Tā man ir Latvija. Mēs esam kļuvuši par tādu tautu, kas nebaidās darba. Es domāju, lielākā daļa es tā ceru. Un ar to es laikam lepojos, tāpēc esmu lepns par to, ka esmu latvietis. Tās ir kaut kādas dabas ainavas, tie ir dziesmu svētki. Tas ir kaut kas, ko tu nevari vārdos izteikt, tas ir kaut kāds tavs pirmkots. Es domāju, ka katram ir jābūt lepnam ar savu zemi, ar savu tēvu zemi, ar savu senču zemi. Nevelti taču mēs dziesmiņā dziedam, šī ir mūsu tēvu zeme, šī ir mūsu dēlu zeme, mūsu arklu, mūsu durkļu, mūsu mīlestības zeme. Tā ir mūsu mīlestības zeme. Tā ir mūsu vieta. Es gan neesmu dzimusi Latvijā, es esmu dzimusi izsūtījumā Sibīrijā, bet es tiešām lepojos, tāpēc, ka mana zeme ir visskaistākā un cilvēki ir vislabākie. Gados, kad ir dziesmu svētki un ka sanāk visi kopā lielajā Mežaparka estrādē ar koristiem, ar skatītājiem, pat stāvot kājās un kad dzied Martīna Brauna Pērkona Saule Daugava. Es nezinu, kāpēc tas man ir kaut kas tāds, ko es gaidu katrs nākamos dziesmu svētkus un jau no bērnu kājas vienkārši tagad stāstot zilsēdmācās pilnīgi, kad dzirdot. Latvija, es saku, spēcīga tauta, te sīksta. Jo līdz šim viņi izturējusi visu to, kas viņi te gājis pāri, un viņi vēl eksistē. Es ikreiz, kad es atgriežos Latvijā no kaut kāda ārzemju ceļojuma, es kaut kā nomierinos un palieku pati par sevi. Un es atceros, ka mēs ar vienu klases biedru stāvējām tamburā un nevarējām sagaidīt, kad būs Elēja, kad būs meiteņu stacija, tā Latvijas robeža, kad būs braucot pa Lietuvu. Un es pilnīgi tā kā šodien atceros to, kad tas vilciens iebrauc Latvijā. Tā jau toreiz bija sastāvdaļa no lielās Padomju Savienības, bet vienalga mums jau tā bija mūsu zeme. Es zinu, ka mēs abi tā viens no otru mazliet kautrēdamies kā tādi 10. klases puikas, bet mums abiem diviem bija asars acīs. Tas bija tā sajūta, ka tu esi mājās. Mūsu tauta ir ļoti skaistas meitenes. Es esmu uzaudzis un es esmu ļoti daudz ko piedzīvojis, kas man liek domāt, ka tā ir arī gaiša vieta. Es novēlu 96. dzimšanas dienā daudz laimes Latvijai
Un es dzīvoju cerībā, ka Latvijas 100 gadu jubileju mēs sagaidīsim daudz priecīgākā situācijā nekā varbūt ir tagad. Lai ir gaišums un prieks, un lai mēs latvieši saprotam to, ka šīs ir mūsu mājas, un tad arī pret šo zemi attiecamies tā, kā vajadzētu pret mājām arī attiekties ar mīlestību, rūpēm. Un saprast to, ka arī šajās mājās ir milzīgi daudz iespējas. Viss ir atkarīgs no mums pašiem. Pārticība, laime, veselība, kas arī nenāk pa ļaunu. Nu, tieši to, ko ļoti labprāt saviem tuviem cilvēkiem novēlēt. To es vēlu savai dzimtenei. Priecāties par to, ka mēs esam, priecāties vienam par otru un atbalstīt vienam otru un nedusmoties, bet vairāk smaidīt. Patiesībā jā, vairāk smaidīt, jo mēs vairāk smaidīsim arī tādā lietainā un pelēkā dienā, jo pozitīvais noskaņojums uzlabosies un visiem būs baigsoši. Stingru mugurkaulu, virzīties uz demokrātiju, to nosargāt un būt lepniem par savu valsti, tās iedzīvotāji. Galvenais izturību, jā, visu to labo, kas mūsu tautā ir, lai tas vēl spēcīgāk. Cilvēki, manuprāt, arī ir savā ziņā klusi. Es vēlētos, lai viņi būtu skaļāki. Ja viņiem kaut kas nepatīk, lai viņi to arī pasaka. Lai kopā mēs spētu veidot vēl spēcīgāku Latviju līdz ar to. Turiet savu zemi ciet. Zeme taisās projām iet. Projām iet ar svešām kājām, projām iet ar šūpuļiem un mājām. Turiet ciet. Savu zemi saturiet, savu mātes valodiņu. Valodiņu zemi tur valodiņu. Nevaram viens bez otra, nevaram. Vienam zūdot, otrs mirst. Tikai kopā turoties, it neviens mums neizšķirs, tā Eglīte saka, un to es arī gribu tikai novēlēt. Kungs, lai mums izdodas. Esmu lepns dzīvot Latvijā.